Čau! Mani sauc Sanita, un es studēju profesionālā bakalaura grāda programmā pasākumu producēšana un vadība trešajā kursā. Šo programmu es izvēlējos studēt tādēļ, ka jau vidusskolas laikā izrādīju interesi par pasākumu organizēšanu un dažādām kultūras aktivitātēm. Visu savu vidusskolas laiku es sapņoju par to, ka es varēšu organizēt pati savus pasākumus, kā arī pati izveidot savu pasākumu aģentūru. Šos abus sapņus var īstenot, iestājoties biznesa augstskolā Turība, kur tu iegūsi gan praktiskas zināšanas, gan teorētiskas zināšanas savu mērķu sasniegšanai. Visas iegūtās zināšanas es varēšu izmantot gan pasākumu, gan kultūras nozarē. Līdz šim savas teorētiskās zināšanas mēs esam pielietojuši arī praksē, organizējot dažādus pasākumus gan Turībā, gan arī ārpus tā. Šobrīd kopā ar savu kursu mēs organizējam neformālu konferenci vidusskolniekiem, ko sauc par Rosinātava 2022. Tāpēc iesaku arī tev nākt studēt šajā programmā, jo mums uzticās un ļauj realizēt mūsu trakākās idejas. Tāpēc, ja arī tu vēlies realizēt kādu no tām, droši nāc studēt uz Turību.